bet šodien daudzās skolās un arī šeit nu, mēs jūtam ietekmi tam, ka ir tukšas solu rindas un klases. Un tas šajā gadījumā labi, ka nav vīruss, kas skolēns aizvedis uz gluži citu vietu. Visā valstī notiek izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija rīkotā ēnu diena. Un tās laikā skolēni dodas uz dažādām darbvietām. Un tā ir laba iespēja iepazīt savas sapņu profesijas patieso seju. Turpina Aika Ince. Liela interese katru gadu ir par mediju jomu. Latvijas televīzijā vislielākais pieteikumu skaits bija kultūras žurnālista ēnošanai. 35 kandidāti. Daudz neatpaliek sporta žurnālistika. Manuprāt, interesanta profesija. Man pašam patīk sports. Un varētu būt diezgan interesanti Latvijas televīzija kā nekā. Un ar ko tad Latvijas televīzija piesaista jauniešus? Nu, konkrēti mani visticamāk piesaista ar to, ka nu, Latvijas televīzija tad lielāk mūsu televīzija. Un tas varētu būt tas visinteresantākais, tas mūsu, tas gabaliņš. Ko tu vairāk skaties televīzijā? Ir vadītāji, žurnālisti, grimētāji? Grūti pateikt. Nu, man liekas, vairāk uz tiem žurnālistiem. Jā. Uz ko tu gribētu? Kur tu ēnosi? Redaktors. Vislielākā skolēna interese bija par policijas inspektoru darbu, gandrīz 400 pieteikumu 139 vakancēm. Bet aizrauj arī sfēras, kas profesiju klasifikātorā neiekļaujas. Pirmo reizi ēnas ir daktariem klauniem. Trīs. Tik nelaizi. Pēdējo reizi vajadzēja trīs nedēļas žāvēt mikrofonu, beidz laizīt viņu. Nē. Šu! Apšoni. Kāds palīdz bērniem tā kā ārstēties? Nu noteikti tas viņus uzjautrina un neliek tik ļoti domāt par problēmām, kas viņus sagaida. Man tas liekas ļoti forši un kā tu var būt nu, tas, kas tu neesi ikdienā. Uzjautrināt bērnus. Starp daudzajiem ēnotājiem ir arī 550 skolēni no Ukrainas. Viņiem šī ir jauna pieredze, jo tur šādas ēndienas nenotiek. Lūk, cik dažāda bija ēnu diena šogad Latvijā. Un kā saka mana ēna? Ēnu diena ir ļoti labs laiks, lai katrs bērns varētu izmēģināt, kādā profesijā viņš vēlētos strādāt. Un kā tevi sauc? Frederiks Djačenko. Aija Kīnca, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.